Sveicināti, mani dārgie draugi un skatītāji! Man beidzot ir jauna kamera, un tas ir tikai pateicoties manai mīļai meitenei. Viņa man uzdāvināja jauno Panasonic GH5 uz dzimšanas dienu, kur vēl tikai būs pēc mēneša. Bet dāvana man jau ir, un es gribētu ar jums padalīties ar saviem priekiem. Iepriekšējais modelis GH4, kurš man ir un ar kuru es tagad filmēju, tā kā es jums nevaru to parādīt, ja? Nokalpoja man kādus apmēram 2 gadus, un, ja godīgi, es biju pilnīgi apmierināts, jo kamerai bija 4K 24 kadru sekundē un slow motion 96 kadru sekundē, ko vēl var vēlēties. Un es biju pilnībā apmierināts ar to kameru, līdz es neuzzināju par jauno GH5 vai, kā latvieši būtu teikuši, GH5. Jo jaunās opcijas un funkcijas šī kamerā mani patīkami pārsteidz. Un tāpēc es jums par viņām pastāstīšu, jo Panasonic tiešām pacentās iepriecināt cilvēkus ar jaunām opcijām. Tāpēc lūdzu iepazīstieties ar jauno Panasonic GH5. Kameras cena ir 2000 eiro apmēram, atkarīgi no kuras valsts jūs pārkat, bet plus mīnus būs kaut kādi 100 eiro, 200. Panasonic šoreiz mums piedāvā Real Monster, kurš ir ļoti tūlu dārgo kameru līmenī. Kamerai ir lielāks displejs nekā vecējiem brālim. Pašas kameras izmērs arī ir nedaudz lielāks, un kameras svars ir lielāks par 165 gramiem. Viena no labākajām lietām, ko jaunā kamera mums piedāvā, ir sensora stabilizācija, kuras nav iepriekšējiem modeļiem, un tas ir baigi krūti, jo tas nozīmē daudz stabilāku bildi video filmēšanas laikā. Vēl man šausmīgi patīk tas, ka kamerai ir veseli 2 SD karšu sloti. Tas nozīmē, ka tu vari rakstīt vienā un otrā paliks kopija no pirmās kartes. Nu, nes kas gadās, pieņemsim, kartes erors kaut kāds, jā, vai viņi vienkārši kaut kas nodzēšās, vai netīšām kaut ko tu izdarīji, jā, vai padzēsi failus, bet tad tev ir otra karte, kur ir viss kopija. Kamerai ir ļoti labs un jūtīgs touchscreens. Ar jaunām opcijām, piemēram, kā 6K foto, fokus pārvilkšana, iespēja filmēt 8 bitos un 10 bitos, iespēja uzinstalēt V-logu un vēl daudz kas cits. Panasonic ir pievienojuši jaunu vadības pogu vai angļu valodā saucamo joystick, ar kuru tu viegli var šķirstīt opcijas un, ja nemaldos, pat fokusēt bildi. Tā kā šī kamera ir vairāk koncentrēta uz video filmēšanu, jaunam modelim vairs nav iebūvēts zipspuldzes, bet joprojām ir iespēja pievienot ārējo zipspuldzi. Bet, ja godīgi, iebūvotais zipspuldzes bija pilnīgs nāsts. Nezinu, principā, kas viņas liet. Turisti kaut kur, es nezinu, Spānijā atbrauc vienkārši pabildīja vai kaut kādu ceļotāju, sakās, zipspuldzīja tiešo. No. Tā, un tagad mēs varam apmēram salīdzināt abas kameras, iepriekšējo modeli un jauno modeli. Šī pusē būs GH5 modelis un šī pusē būs vecais iepriekšējais modelis. GH4 vai GH4, viņam ir 4K 24 kadri sekundē. Tas ir jau kolosāli, ja? Bet jaunais modelis jums piedāvā 4K 60 kadri sekundē. Tas ir vienkārši kolosāli, tas ir mans personīgs sapnis, tas ir viss, kas man ir vajadzīgs. Sākt, runāsim par slow motion Full HD. GH4 jums piedāvā 96 kadri sekundē, ja? Slow motion, tas ir diezgan labi un es biju ļoti, ļoti apmierināts ar to. Bet jaunais modelis mums piedāvā vesels 180 kadru sekundē. Nu, tas ir nenormāli daudz priekš tādu tipa kameras un par tādu cenu. Vecajam modelim nebija sensora stabilizācija kā. Jaunais modelis mums tagad tādu opciju piedāvā. Un līdz ar to jūs varat ieslēgt un izslēgt to stabilizāciju. Jums nav jau to viņu visu laiku. Pat kamera ir nedaudz lielāka par iepriekšējo modeli, kā es jau minēju. Viņa īstenībā jūtās pat daudz patīkamāk rokā. Un viss tās pogas tagad nedaudz ir pārvietotas tā, ka ir pat ērtāk spiest ierakstu, nu, vispār kopumā. Un tas joysticks īstenībā arī ļoti labs. O, es gribu. Es īstenībā gribēju kaut ko vēl pateikt, bet pavisam aizmirst. Idiots. Un tāpēc vienmēr ir jāpieraksta. Vienmēr ir jāpieraksta, ko tu gribi pateikt. Jebkurā gadījumā man vajadzīgs laiks, lai pilnībā ietestētu šito kameru, lai izbaudītu visas tās jaunās funkcijas, tāpēc es neko daudz nevaru pastāstīt, bet kopumā es jums varēju parādīt, kāda ir pati kamera un uz ko viņi ir spējīgi, tāpēc tagad mums tikai viņi jāpielieto praksē. Es ceru, ka jums patīk šis vlogs un, ja jūs meklējat savu, viss, sacerējos, ko es gribēju vēl pateikt, pavisam aizmirs, veca galva jau.
autofokus iepriekšējiem modeliem bija vienkārši nelietojams reāli. Nu, es vispār nekad nelietoju nekādas autofokus, bet priekš tiem, kuri vlogo vai, es nezinu, vēl kaut kādā veidā lieto autofokus video filmēšanā, viņa pilnīgi nelietojama iepriekšējiem modeliem, jo, es nezinu, tas ir laikam baigais viņa mīns, viņa īpaši nekoncentrējās uz to. Un jaunais modelis, viņi it kā teica, ka viņi ir uzlabojuši to autofokus, bet īstenībā es pastījos nedaudz pa YouTube visādas jau atskaits no dažādiem cilvēkiem. Un viņi saka to pašu, ne ar ko labāk viņa nav par iepriekšējo modeli. Autofokus ir pilnīgi nelietojams, ja jūs vienīgais nekur nesteidzaties un filmējat paši sevi. Un jums ir laiks pagaidīt 30 sekundes, kamēr kamera nofokusēsies uz jums, ja? Tas strādā, bet tā, principā, autofokus nav lietojams uz šitās kameras. Tāpēc, ja jūs esat vlogers, ja? Un jums patīk tā ātri izvilkt kameru un vienkārši sākt sevi filmēt, tad varat necerēt, ka šitā kamera jums palīdzēs. Priekš manis tas nav galvenais, es vienmēr fokusēju manuāli, ja? Un ķeru kadrus. Un es uzskatu, ja autofokusam ir jābūt, tad viņam ir jābūt ideālam, tādam, ka tev vispār ne milisekundi nav jāgaida, ka viņš uzreiz noķer to, ko tev vajag. Mēs nevaram prasīt daudz no šitās kameras, jo viņa mums jau piedāvā tik daudz, ka, nu, tik daudz, ka nevar, ja, par šito naudu, kur jūs maksājat, ja. Tāpēc autofokus var būt uz nākamo modeli GH6, viņi kaut ko labāk varēs piedāvāt, bet uz šo brīdi, ja jums gribas fokusēt un jūs nestrādājat ar manuālo fokusu, tad kā tā kamera nav priekš jums, ticiet man. Un vēl, ja jums patīk filmēt tumšā laikā, vakaros vai kaut kādās telpās, tad šitā kamera arī nav priekš jums, jo šitai kamera ir ļoti, ļoti slikts tumsā attēls. Ja salīdzinoši ar, pieņemsim, Canon kamerām, ja, nu, viņas jau dikti dārgāks, bet Canon kamerām vai Sony A7S un jaunais modelis A9S, ja nemaldos, ja, viņi ir kolosāli tumsā, vienkārši kolosāli, bet visas pārējās funkcijas viņi ir šausmīgi slikts. Tāpēc, ja jums patīk filmēt tumsā vakaros un tā tālāk, tad noteikti jums šitā kamera nederēs, ja, tas ir vienīgais viens no svarīgajiem punktiem. Bet ja jums tumsā kadri nav svarīgi, jo jūs vairāk koncentrējaties uz dienas puses filmēšanu vai filmēšanu ar gaismām, tad noteikti šitā kamera vinē. Un tāpēc es nemūdēšu pārāk daudz. Es ceru, ka jums patiks šis nelielais apskats par šito kameru. Un gaidiet, kaut kad nākotnē būs visādas īsfilmiņas un, protams, atkal kaut kādas atskaites par šito kameru. Un nu, bija prieks ar jums satikties atkal. Un galvenais, draugi, galvenais, neaizmirstiet pierakstīties manam kanālam, nospiest to zvaniņu, lai nepalaistu nevienu video no manas puses, ja? Noteikti komentējiet, laikojiet, varbūt arī kaut ko varat iešērot no maniem video, jo man daudz visādi video no ceļojumiem. Pierakstīties manam kanālam, un tad līdz nākamajai reizītē, man mīļie draugi. Čau!